Re, viss ēters ir te! Šovasar Kazahstāna un Kirgistāna strauji un lielā daudzumā sāka eksportēt koksni uz Eiropas Savienību, toskait arī Latviju. Tas nebūtu nekas dīvains, ja vien šajās Vidusāzijas valstīs nebūtu tikai 5-6% meža no kopējās teritorijas. Kā izpētīja pētnieciskās žurnālistikas centrs Rebaltika, tas ir skaidrojams ar Eiropas Savienības sankciju apiešanu, ievedot dalībvalstīs Krievijas un Baltkrievijas koksni ar viltotiem Kirgīzu un Kazahu sertifikātiem. Turpina Ilja Kozins. Visticamāk, tieši šādus dabas skatus jūs ieraudzīsiet ceļojot Kazahstānā vai Kirgistānā. Kā redzams, mežu šajās Vidusāzijas valstīs tiešām nav daudz. Un tieši šis apstākļus radīja aizdomas Rebaltika žurnālistiem. Viņi ar izbrīnu atklāja, ka koksnes eksports no šīm valstīm uz Eiropas Savienību no 445 tūkstošiem 2020. Un 2021. Gadā pārlieca pāri 30 miljoniem eiro šogad. Importa dati vienkārši jau ir skrien debesīs. Un tas ir kaut kas nebija šeit, un tas nav tikai pie mums. Otrs ir tas, ka Lietuvas muita pateica, visdrīzāk šādi tiek apiet sankcijas. Un, kad mēs vērsāmies pie Latvijas muitas, arī Latvijas muita norādīja, ka šādi gadījumi eksistēja. Rebaltika žurnālistiem izdevās iegūt informāciju no uzņēmumiem, kas palīdz Krievijas un Baltkrievijas koksni uzdot par citu valstu resursiem. Piemēram, Kirgistānas koksni sajauc ar Baltkrievijas koksni un pārdod tālāk Eiropas valstīm kā Kirgistānas koksni. Tāpat ir komersanti, kas piedāvā viltotus Kirgīzu vai Kazahu koksnes sertifikātus. Sankciju pārkāpuma atklāšana kļūst problemātiskāka, ja runa ir par koksnes produktiem, tādiem kā profilēti dēļi vai sanaglotas paletes, jo formāli sankcijas netiek pārkāptas. Ja tu izmanto Krievijas vai Baltkrievijas dēļi sanaglo Kazahstānā gatavu produktu, tad izcelsmes valsts ir Kazahstāna, bet tur ir pārkāpta Eiropas koksnes regula. Tāpat šis produkts ir nelegāls, bet muitai viņa aizturēt īsti pamata nav. Turklāt ir arī tādi produkti, ko Kazahstāna vai Kirgistāna teorētiski pat varētu eksportēt, jo nelielā daudzumā nepieciešamie resursi šīm valstīm ir. Piemēram, Kazahstānā ražo bērza saplāksni. Kazahstānas saplāksnes īstenībā atšķirās ļoti ar savu slikto kvalitāti, un ja viņš pēkšņi izrādās Baltkrievijas kvalitātei, tad ir skaidrs, ka tas ir šmugulēts. Kā norāda valsts ieņēmuma dienesta muitas pārvalde, veicot pret Krieviju un Baltkrieviju noteikto sankciju kontroli, no 2022. Gada marta līdz decembra vidum kopumā ir bijuši vairāk nekā 3000 gadījumu, kad tika konstatēta šo sankciju pārkāpumi. Daļa no šiem gadījumiem bija saistīta ar koka izstrādājumiem, mēbelēm, koksnes granulām un briketēm. Risks par iespējamu sankciju apiešanu ar kokmateriālu kravām no Kazahstānas un Kirgistānas valsts ieņēmuma dienestam ir zināms. Dienesta atzīmē, ka kokmateriālu un citu sankcijām pakļauto preču muitas kontrole tiek veikta pastiprinātā režīmā. Ilja Kozins, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.